Marko, no sākuma par gūtiem vārtiem. Nu, no malas tā līdz galam nebija saprotams, pastāst no savām pozīcijām. Nu, neko bija Miloš iecēlā. Es neatsos, vai kāds pagarināja to bumbu vai ne, bet aizsargs jau man vilka uz atpakaļ, kaut kā kritienā sanāca labi noķer to bumbu un, kas saka, ieripoja vārtos. Kopumā par spēli? Es domāju, ka kontrolējām, protams, tur pirmajā puslaikā, varbūt pēdējās minūtes bija tāds nogrums, nedaudz pārņēma Audu, bet es domāju, kopēji diezgan labs sniegums. Vienkārši jātiek vairāk tajā pēdējā daļā pie tiem sitieniem un būs arī lielāks pārsvars. Pirmās 25 minūtes vispār izskatījās ļoti ok, tikai neizdevās laikam iesist. Jā, kaut kā ne tie lēmumi varbūt pareizie pēdējā trešdaļā, bet tagad es maz vairāk laiks būs līdz nākamajai spēlē pastrādāt treniņos pie tā visu. Skonto stadionā atgriežušies esam, ir savas sarežģījumi, ja, bet kopumā kā ir spēlēt šeit? Viennozīmīgi labākā vieta, man liekas, Latvijā, kur spēlēt atmosfēra un vēl iet īpaši, kad tie ārzemnieki arī atbrauc tur malā kaut ko bļaustās. Patīkam tās arī lielās spēles, gan mazās spēles šeit spēlēt un paldies faniem par atbalstu. Kapteiņi apsveic? Šokā bija sākumā, bet liels paldies trenerim un komandai, kad uzticēja man šo. Esmu ļoti priecīgs Rīgas sastāvā izvest komandu un arī pirmo uzvaru kapteiņu apsveidām. Cik patīkam, ka tagad pēc spēles Marko Regža skandē stadions fani? Vēl lielāki prieki. Protams, būtu patīkamāk, ka pilns stadions būtu un tas skandināt, bet tā iekšā sirdī ļoti patīkam. Priecīgs esmu. Ok, paldies.